Re, viss ēters ir te! SNS jeb Eurosonic festivāls un konferences ir viena no lielākajām neatkarīgajām platformām Eiropas mūziķu popularizēšanai. Ik gadu tajā piedalās ap 350 dažādu žānru mākslinieku, kurus noklausās vairāk nekā 4000 mūzikas industrijas pārstāju un 40000 klausītāju. Šī gada programmā muzicēja arī mūsu pašu postfolka grupa Tautu Meitas. Mēs tādā koncentrētā veidā mēģinājām parādīt mūsu tādas nu, spēcīgākās un spilgtākās tradīcijas. Nu, protams, tad, jā, komplektā ar visu to mūsu saucamo produkšanu, kustībām, instrumentu spēli, nu, likām, protams, iekšā krāšņāko, lai tā buķeta veidojas, jā, krāšņu. Interesi ir izrādījuši arī vairāku radiostaciju mūzikas izdevniecību pārstāvi. Tomēr, kā piebilst grupas menedžera Guna Zuičika, koncerts šajā festivālā ir tikai daļa no grupas popularizēšanas procesa. Tas nav tā, ka tam brauc un gaidi brīnumu. Tā ir tā sagatavošanās puse, kas ir menedžmenta darbs. Kad tu raksti e-pastus, kad tu saņem piedāvājumus un tā tālāk un tā joprojām. Bet tā konkurence šeit ir milzīga. Viens no galvenajiem Eurosonic uzstādījumiem ir grupu rotācija Eiropas festivālos. Un tas ir viens no iemesliem, kādēļ Eurosonic notiek janvārī. Parasti lielās grupas un lielos vārdus festivāli jau ir rezervējuši, nobukojuši, apstiprinājuši iepriekšējā rudenī. Un tad viņiem parasti paliek vietas, kas ir jaunākiem vai nezināmākiem māksliniekiem. Un tad šī ir tā vieta, kur šie festivāli redz to jauno potenciālu, kas notiks. Tāda festivāla kā Eurosonic ir vislabākā ilustrācija, kā darbojas mūsdienu mūzikas tirgus. Savukārt Tautu Meitu biogrāfijā dalība tajā tikai pastiprina to, ka savā žanrā šī grupa ir viena no visvairāk skanējušajām ārzemju publikai. Folkmūziķi ļoti daudz ceļo un brauc pie latviešu kopienām ārzemēs un tādā veidā, protams, arī iepazīstina ar latviešu mūziku arī citautiešus. Protams, gribētos jau ticēt, un uz to mēs arī nu, savā ziņā ejam šobrīd, ka mēs ļoti vēlamies, jā, tiešām to ārzemju auditoriju iepazīstināt, un cerams, ka mums tas arī izdosies. Jānis Lācis, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.